mīļie skolotāji, skolēni un skatītāji. Esmu ļoti priecīga, kad esat šeit un esiet sveicināti šodienas šovā. Es atnācu pie jums. Es ļoti uztraucos, tāpēc, ka pirmā reize esmu te un šitā te. Un es ļoti uztraucos, tāpēc, ka es tā pirmā reizi un tur skan mūzika un tur es šite. Nu, lai šovs sākās! No sākuma ne. No sākuma se. Kas būs? Kurāda? Un tādā aplaudē, ka mana māte. Un tiekamies nākamgan laikam finālā!